Liepājas pludmalē jau otro dienu tika vāktas beigtas zivis. Pēc valsts vidas dienas apliesēm kopumā krastā izklots aptuveni 3 tonnas zivju pārsvarā jūras grunduļu, kā arī neliels daudzums mēns un plekstes. Beigtas zivis mazākā apjomā izklots arī Nīcas novada un Ventspils novada piekrastē. Sākotnēji aizdomas krita uz kādu zvejas kuģi, kas izgāzis jūrā nederīgu lomu, taču šodien vidas dienas speciālisti komentē, ka zivis gājušas bojā līdz ar viļņiem triecoties pret mola akmeņiem. Un turpinot no Liepājas mūsu kolēģi TV Kurzeme. Beigtas zivis Kurzemes piekrastē jūra sāk izskalot jau pirmdien vislielāko daudzumu atstājot Liepājas pludmalē nepilnu 2 km garumā. Zivju vākšana šeit uzsāk otrdienas rītā un darbi turpinājās vēl šodien visas beigtās zivis aizvedot uz atkartumu poligonu Grobiņas novadā. Mēs domājam šodien pabeigt, jo tas ir svarīgi, lai nesāktos pūšanas procesu, piesārņojums neveidotos. Nu, ja būs nepieciešams, vēl kādas vietas pārtīrīsim. Lielais izskaloto zivju apjoms vairākos iedzīvotājos sākotnē radīja satraukumu par jūrā nonākušām indīgām vielām. Valsts vidas dienests informē, ka zivis neizskatās saindējušās un sāka zvejas kuģu pārbaudi, aizdomās turot zvejnieks, kurš slepus atbrīvojušies no nevajadzīga loma. Proti jūras grunduļi, kas šeit izskalot, ir invazīva suga, kas bieži nonāk zvejnieku tīklos, taču nav realizējama ne pārtikā, ne kādā citā izdevīgā veidā. Tomēr, pārbaudot satelīta attēlus, neviena aizdomīga kuģi neatrada. Konsultējoties ar ihtiologiem, Liepājas reģionālā vides pārvalde šodien secināja, ka grunduļi gājuši bojā nositoties pret molu, kas šai sugai esot iecienīta uzturēšanās un nārsta vieta. Ja notiek vētras un jūras bangošanās spēcīgāk, un viņi ir tieši tuvāk krastam pie akmeņiem, tad pastāv reāli iespēja, kad vienkārši kaut kāda masa ir traumēta tā rezultātā pret akmeņainām kādiem objektiem. Mūsu gadījumā tas var būt tas pats mols. Līdz ar to nekāda tālāka zivju bojājais iemesli izpēt vismaz pagaidām nav paredzēta, lai gan tik daudz izskalot beigtu zivju vienkops neatceras redzējis ne Liepājas komunālā pārvalde, ne reģionālā vides pārvalde. Un šobrīd mums vairs nav tāda iemesla, kamēr nav jauni fakti parādījušies, ja, uzsākt kaut kādu izmeklēšanu. Ines Ķester, Aigars Breč, Elvis Puķevičs, TV Kurzeme.